Re! Viss ēters ir te! Virtuālajā ekspozīcijā ir stāsts par daudziem arhitektiem, starp kuriem, protams, ir Mihails Eizenšteins. Rīgas Jugendstila centra muzejā patstāvīgā ekspozīcijā var aplūkot visas būvinženiera un arhitekta Mihaila Eizenšteina slavenākās Jugendstila laika ēkas. Arhitekta 155. Jubilejas nedēļā ir vērts paceļot pa Alberta Strēlnieku un Elizabetes ielām un pacelt acis, lai ieraudzītu namus, ar kuriem lepojamies. Tieši zilā ķieģeļa izmantošana Rīgā ir ienākusi tieši ar Mihaila Eizenšteina, kas tik tiešām šīs ēkas padara tādas ļoti teiksmainas un sasaista ar debesīm un vēl pastiprina visus šos dekoratīvos elementus, kādi tad ir arī šo namu fasādēs. Šis sievietes tēls, kas iet cauri visiem namiem un arī ļoti daudz dažādas geometriskas detaļas. Šīs detaļas bieži vien salīdzina ar tādām tā kā metāla kniedēm, tā kā dzelzceļos ir, tā kā varbūt atkal tas viņa darbs ir kaut kā arī ietekmējis to radošo domu, ko var un kā izmantot arhitektūrā. Muzejā ir izveidota īpaša karte un vizuāli stāsts par visiem slavenākajiem Jugendstila laika arhitektiem. Bet Eizenšteina nam izteļas īpaši, jo tiem ir vēl viena pievienotā vērtība. Piesaistot arī arhitekta Mihaila Eizenšteina slavenajam uzvārdam vēl slavenāko viņa dēla kinorežisora Sergeja Eizenšteina vārdu. Viņam šķiet, ka viņa tēvs ir tā kā tas lauva, kurus viņš arī attēlo virs saviem namiem vai savu namu fasādēs. Un Alberta ielai 4 tieši tādi divi lauvas arī atrodas virs paša nama. Saistoši ir arī Agrits Stipāns nelielā monogrāfija par arhitekta un viņa ģimenes gadiem Rīgā. Mihailam Eizenšteinam bija arī savs īpaši darināts ģērbonis, jo viņa 1916. Gadā iecēla mūžnieku kārtā, bet pēc gada jau bija revolūcija, un viņš devās uz Berlīnu, kur viņa īstais mūžs drīz vien arī aprāvās. Berlīnē viņam ir otrās laulības ar tādu pansijas īpašnieci, bet šeit viņa tas dzīves posms ir ļoti īsti, tikai 2 gadi. Viņš mirst Berlīnē un ir apglabāts arī Tēgela kapsētā, starp citu par esticīgo nodaļā, jo precoties ar savu pirmo sievu, viņš pieņem par esticību. Tā kā arī tas dzīves līkloči ir ļoti, ļoti dažādi. Arhitekta un būvinženiera Mihaila Eizenšteina pasaulē abrīnotos Jugendstila namus mēs Rīgā varam aplūkot vai ikdienas. Ne tikai Rīgas Jugendstila centra muzejā, bet arī pastaigājoties pa pilsētu. Ilze Strenga, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.